Pirmo reizi pēc 70 gadu pārtraukuma Dienvidkurzemes novadā norisinājās Bārtas plostnieku svētki. Tajos pēc senām tradīcijām tika darināti baļķu plosti, kas ar dziesmām pavadīti 3 stundu garā ceļā pa Bārtas upi. Stāstā Anna Audera no TV Kurzeme. Jo taimē elnas ogas augā, ogas aug, jo taimā te dailas meitas, jo taimā te dailas meitas. Jo... 80 gadus vecais plostnieks Kārlis Ļubins vēlējās pierādīt, ka Kurzemē var atjaunot šo seno plostu veidošanas tradīciju. Ideja palaist plostu Bārtas upē viņam bijusi jau pirms kādiem 4 gadiem, bet to īstenot raucējuši dažādi apstākļi. Viņš vēl atceras, ka pirmo reizi kāpis uz plosta būdams mazzēns tālajā 1953. Gadā. Toreiz ir tā, saprot, man cik tad es biju tikai kādā otrā klasītē, gāju tikai. Pa cik mana māja bija pašā upes krastā. Un viss, kas notika upē, es redzēju no saulēka līdz saulēka. Man nebija problēmas, ka citi, kas dzīvo tālāk. Es nevarēju iedomāties, ka pēc 70 gadiem man būs lemts vēl uzkāpt uz plostu. Nu, šodien tas ir piepildījies. Daudzas arī liecības ir saglabājušās, gan vecais plostnieku dambis, plostnieku ciems, plostnieku kapi, un tā bija tāda vēsturiska spilgta lieta. Un tad mums tāda traka ideja radās kopā ar sadarbības partneriem un entuziastiem, ka šīs tradīcijas ir jāatjauno, un ķērāmies klāt pie darba. Izveidojām komandu. Kā viens no galvenajiem sadarbības partneriem Latvijas valsts meži, kas nāca arī mums talkā ar materiālu, lai stāstītu par šo mežu rūpniecību, kāda viņa bija kādreiz. Bārtas plostnieki īpaši gatavojušies šim notikumam un amatu devušies mācīties pie Gaujas plostniekiem. Apgūt prasmes, kā pareizi iet plostus, prasīs daudz laika un pūļu, kā arī jāprot izvēlēties pareizie materiāli, darot savus zegles un priedes, tām ir laba celtspēja. Pats plosts veidots no atsevišķām daļām, ko sauc par plēnēm. Šajā plostā bija 8 plēnes un katra no tām 6 metrus gara. Tās kopā iet 3 dienas un plosta garums iznāca 65 metri. Nu, īstenībā nav grūti, bet, protams, ir jāzina, ko darīt. Ja mēs nebūtu bijuši strenčos, Gaujā, mēs noteikti nebūtu uzņēmušies šo lietu. Un vēl vakar tieši bija ar tādiem līdzjutējiem, bija tāds mazs citāts, mēs tāda neformāla pasēdēšana, ka puisis teica, viņš saka, es dzirdēju to ideju, nu, kā bija pirmā sapulces, atceros, viņš teica, ko tie dūlie, ko viņi sies, kur viņiem būs koki, kā viņi māks siet. Šis autentiskais meža nozares kultūrvēstures objekts pārvietojās ar ātrumu 2 km stundā. Uz plosta bija izbūvēts gan pusdiengalds, gan ugunskurs, kur vārījās liels upskatls. Rīkotāji atzīst, ka interese ir liela un cer turpināt šo tradīciju un svētkus arī nākamgad, lai raisītu sabiedrības un jaunatnes interesi par dabu, upēm un plostošanu. Anna Audara, Justs Kurvins, TV Kurzeme.